Tā, sveiciens visiem. Mēs esam šodien izdomājuši, ka mums ir iespēja pavadīt foršu laiku kopā un mēs būvēsim lidmašīnu. Mēs parādīsim, jūs lidmašīnu glaide, jeb planier. Un mēs jums parādīsim, cik vienkārši īstenībā to ir uztaisīt pāris stundu laikā. Tātad vispirms mums bija putoplasts, parasts, man liekas, 2 mm biezs putoplasts. Jā. No tā mēs taisam lielos pārņus, tad mēs arī veikalā nopirkām, vismaz nenopirkām, mums iedeva šitādu te plānu putoplastu. Jā. Tad mums ir šitāds kociņš, viņš ir aptuveni, man liekas, centimetra biezumā vai diametrā, aptuveni, jā, bet nu arī diezgan izkarīgs. Tad mums ir līmlente, šķēres, nu PVA līma. Tā, nu reku, tagad mēs uztaisījām spārni, parādu būs tev lielais spārns. Šis ir galvenais spārns, redziet, tas viņam ir ļoti būtisks, tas aerodinamiskais, aerodinamiskā geometrija priekšpusi. Mazliet plā, kā saka, šā, tāda stāvāka aizmugura slīpāka no šī, jā. Un tam mēs, lai mēs to izdarītu, mēs patiesībā neparādījām, bet mēs šitādu nazi, šodās celtniecības nazi, mēs izmantojam ļoti smuku viegli no viņa grāta. Pēc tam mēs visu, lai būtu stingrāks, mēs aplīmējām ar lentu. Un kamēr mēs to darījām, kur Rudolfs uztaisīja, nu visādiem palīgu materiāliem. Kas tā te, Rudolf, ir lidmašīna, jā? Un kas šitais tāds ir? Tas ir Heli. Jē, Rudolf, parādi. Jē, high five, ir malas. Nu tā, nu un pēc brīža mēs taisīsim arī asti. Jā, bet pirms mēs taisīsim asti, re, kur jābūt uzmanīgi. Paliek daudz, ļoti daudz dažādi. Uzmanīgi, kas viņi var arī... Viņi līp klāt baigi, ne? Tāpēc, ka viņi griežē. Jā. Nu re, un no tā plānā putoplastu mēs uztaisījām asti un arī aplīmējām visu ar to papīru un tagad mēs viņu pielīmējām ar PVA līmi un paņemsim tagad grāmatas, lai viņš vēl stingri nosiprinās, noliksim un mēs noliksim tā, lai viņš stingri stāv, lai tieši pa vidu. Tā, nu un šitais tagad kādu stundiņu droši vien pažāvēsies, mēs tagad paņēmām pat matu žāvētājumu mammas. Nu, kamēr mums tur lidmašīnē aizmugurējies spārņu stabilizātori žūs, mēs ar Gustavu esam paņēmuši Kerbal Space programmu datorā un apsēstēties, kādu mēs tagad te šatliņu uztaisīm pagroz no visām pusēm parādi mums, Gustavu. Jā, redz, kāds stilīgs. Paši savām rokām, ne? Paši šitām te mazajām rociņām uztaisījām ļočinīgi. Nu, un tagad spied uz starta lauku un iesim uz startu. Esat gatavi? Oh, yeah. Pagaidi, stabilizācijas sistēmu ieslēdzam. Labi. Tur mums stabilizācijas sistēma šeit, jā. Labi, aiziet, nu aiziet. 3, 2, 1. Aiziet, mums vēl skaņi. Sākam pacelties, jā? Jep. Labi. Raķeta ceļās, jā, bišķi novāksim, lai cilvēki redz, jā. Ok, iet gaisā tā, un tagad mēs mēģināsim. Sākt jau nedaudz grīzīties. O, es gadu gaisa pretestību viņai parādās. Un tagad mēs pagriezīsimies bišķiņ tā, lai mēģināsim orbītā iet. Izlīdzinājam lidojumu. Lai ir, lai lido, jā. Paigais, gaisa. Viņa tā paliek sarkana. Ej, tu noskati, viņa neuzsprāks vēl paceļoties no tās šausmīgā ātruma. Neuzsprāks. Bet lai arī degvēl vēl. Nē! Mums tikai, ka mēs pieliksim spārnus, mēģināsim pielikt spārnus, bet viņš tā no sākuma tā viegli pieliksim, jo mums ir jāsaprot, kur ir tas smaguma un aerodinamiskais centrs, tāpēc mēs mēģināsim dažāk pabīdīt gan tur, gan šur. Rekuri, arī mums vēl vēl. Stop! Rekuri mans tanks. Wow, šitais tev tanks ir, jā? Un parādi, kas tankam ir, kamēr mēs te lidmašīnām ņemamies. Trīs šaujamie? Mhm. Nu vēl? Šaujamās divi ļoti labi. Tā, nu mēs tevi pamēģināsim pirmo vienkārši lidojumu, kā mēs turēt, lai redzētu jāmatunību, gatavību. Tā, ok, viņam galas cēlās bišķi vairāk uz augstu, tā mums vajag uz apakšu bišķi. Tā, es izdomāju vienu trīcīstībā, mēs pielīmēsim to pārnu aptēnu pa vidu, un tad mēs vienkārši viņš uz augšu vai uz leju. Ja, tad mēs galu uztaisīsim smagāk, vai aizmuguru uztaisīsim smagāk. Nu, tad mēs klīmēsim klāt, kā būs. Tā,
mēs tagad ar karsto līmu pielīmējam te vietā, kur būs spāns, tad ir divas klucīšas, lai pēc tam spāns arī tur stabilāk uz viņu turās. Jā, jā nu mēs tagad ielikām vēl bišķiņu lielākus atvers. Nu, mēģinām tagad vajadzētu smuklīkot. Gatavi? Aiziet! Wooo! Yes! Šitādi ir tā mūsu lidmašīna beigās sanākusi priekšpuse. Es gan daudz vajadzēju skrūs, lai taisni lidotu, bet viņa ir gatava, aiziet! Nu, labais, pat izturēju sadursmī. Aiziet!